Jesus of Cyprus. Un tad, ja dziesmiņa nav mani modeliņa, kurš tā dziesmiņa jau pēc sākiem, protams, pēc koncerta, pienāks pēc tam. Protams, uz mājām, ir sāka galva, un labi traika solis, protams, visiem kamerīņu stāv ārā, un šī dziesmiņa būs nāve, lai jums skaistā ritmā, labām domām, pozitīvi noskaidrojumi.